Latvijas centrālais depozitārijs piedāvā pakalpojumu tām akciju sabiedrībām, kur akcijas nav iekļautas regulētā tirgū. Profesionāli un droši akcionāru reģistru kārtošanu. Biežā iekļautajām akciju sabiedrībām akciju uzskaita regulē Latvijas likumdošana. Un šo akciju sabiedrību akcijas glabājas banku kontos līdzīgi kā nauda. Tādēļ neitrāls un drošs akcionāru reģistrs Latvijas centrālā depozitārijā ir pakalpojums tām akciju sabiedrībām, kur akcijas nav iekļautas regulētā tirgū. Depozitārijas pakalpojumu ietvaros nodrošina iespēju kompāniju akcijas uzskaitīt savā sistēmā vai arī iegrāmatot banku kontos. Depozitārijas darbojas gan kā nodrošinājuma turētājs starp banku un akcionāru, gan veicis norēķins ar vērtspīriem, garantējot absolūtu vērtspīru norēķinu drošību. Atkarībā no kompānijas vajadzībām un akciju sabiedrības akciju veida ir pieejami divi pakalpojumu veidi. Pirmais. Vārdu akciju īpašniekiem depozitārijas piedāvā kārtot akcionāru reģistru savā sistēmā, izdarot ierakstus akcionāru reģistrā pamatojoties uz līgumu, kurš noslēgts starp akciju sabiedrību un depozitāriju. Šajā gadījumā īpašuma tiesība apliecinājums ir depozitārija izsniegts izraksts no akcionāru reģistra. Savukārt uzrādītā akciju turētājiem depozitārijas nodrošina akciju uzskaita divos līmeņos. Kopējais akciju emisijas apjoms tiek iegrāmatots depozitārijā, un akcionāram tiek nodrošināta iespēja pārvest savas akcijas uz bankas kontu un glabāt šīs akcijas savā bankas kontā līdzīgi kā naudu. Šajā gadījumā, kā īpašuma tiesība apliecinājums, būs bankas konta izraksts par akcionāru īpašumā esošajām akcijām. Latvijas centrālais depozitārijs ir neatkarīga un profesionāla reģistra kompānija, kuras darbību ikdienā uzrauga Finanšu un kapitāla tirs komisija un pārauga Latvijas banka. Arī Eiropas centrālā banka savā nesenajā novērtējumā ir atzinusi Latvijas centrālā depozitārija vērtspīra sistēmu par pilnībā drošu un atbilstošu Eiropas vērtspīra sistēmu standartiem.